Šodien es atnāku uz klīniku ar estētiku. Un kā izrādās, ar estētiku klīnika ir ne tikai Rīgā, bet arī Jūrmalā. Un šodien izmēģināšu dažādas procedūras šeit, kā piemēram lāzerepilāciju un asinsvadu noņemšanu. Ja gribi redzēt, kā notiek asinsvadu noņemšana no sejas ādas, kā arī lāzerepilācija un ādas atjaunošana ar neodīmu lāzeri, tad skaties video līdz beigām. Bet pagaidām apskatīsim pašu klīniku. Un šeit pieejams ļoti daudz dažādas procedūras, un par tām mums šodien pastāstīs ārste dermatoloģe Jeļena. Labdien! Mums šajā klīnikā ir pieejams plašs procedūru klāsts. Viens no mūsu jaunumiem ir Syneron Candela Gentle Max Pro aparāts, kas piedāvā aleksandrīti lāzerīti un neodīmi lāzerīti, kas paver mums plašas iespējas. Mēs varam veikt ne tikai komfortu un efektīvu lāzerepilāciju, bet strādāt arī uz pigmentu veidojumiem, palīdzēt pacientiem ar melasmu, kā arī noņemt asinsvadus, kas bieži traucē šajā sezonā. Un rudens ziema ir vislabākais laiks, kad to darīt. Super! Esam varbūt uz otru kabinetu pastāstīsiet vēl kādas procedūras ir pieejams. Un kas mums ir pieejams šajā telpā? Šeit mums ir pieejams asinsvadu lāzers vai BIMS lāzers uz krāsvielām, kas palīdz strādāt ne tikai ar asinsvadiem, bet arī ar rētām, kas ir pigmentāts postakna rētas, kas sagādā lielas nērtības. Tāpat mums ir CO2 ablācijas lāzerītes veidojuma noņemšanai. Mums ir PRP tehnoloģija plazmas pielietošanai, sejas rejuvenācijai, un jaunums ir karita ķermeņa skaistumam. Ar karitu mēs varam uzlabot mūsu ādas stāvokli, kā arī palīdzēt efektīvi cīnīties ar cellītu, uzlabojot liftingu un ādas tekstūru. Manis pazīstamākā procedūra ir lāzerepilācija, kur padusējam aizņem vienu pāris minūtes. Tad esmu atnākusi uz salonu ar estetiku Jūrmalā un ņemsim nost asinsvadus. Tagad sāksim ar to, ka ņemšu nost kosmetiku un parādīšu arī jums, kā izstās mani asinsvadi. Šāda luka izstās āda bez kosmetikas, daudz asinsvadu apsārtums, kuru mēs tagad likvidēsim ar lāzeru. Liekam virsū brilles un sākam procedūru. Un iedeva augstumiņu, kur paturēt pie sejas, lai ir mazāk sāp. Nu, tas ir īstenība labdeguma prevencija. Es varu uzmēt tāds impulsu. Pieliekam augstumiņu. Teikšu godīgi, asinsvadu noņemšana ir nedaudz sāpīga. Bet tas nav nekas traks, un tās sāpes ir tikai vienu tādu milisekundīti, tā kā pilnīgi paciešams. Te ir bijis liels asinsvads, kas tagad pašlaik pilnībā ir pazudis. No iepriekšējās reizes, vai tagad šajā reizē? Tagad šajā reizē uzreiz, kad esmu taisīju ciet, viņš uzreiz arī uzreiz. Kā viens ļoti smuki uzreiz. Ciešam, jā? Bet var just. Nu, var just, jā. Tad siltu viņš. Pirms mēs noņēmām lielos asinsvadus. Un tagad veiksim jaga atjaunošanas procedūru. Tā? Jā, sejas rejuvenācijai. Kur arī palīdzēs noņemt poras un arī noņemt atlikušo apsārtumu, kur veidojas ne no tādiem lieliem asinsvadiem, bet nu jau vienkārši tā kā apsārtumu, poras un atsāta atjaunošana. Sākam sejas rejuvenācijas procedūru ar neodīmi lāzeri. Tas ir viena no populārākajiem. Arī no sāpīga. Tā ietekmē fibroblastus. Tas nozīmē, ka man āda pati atjaunosies, tā kā? Ādiņa savilksies uz lifting efekts, un ar to arī poras būs šaurākas. Šo metodu mēs sasniedzam dermas slāņu uzkarsēšanos. Es jūtu siltumiņu, bet sāpīgi nav. Citiem arī sāp? Nē, šī procedūra nav sāpīga, jūs vienkārši jūtat siltumiņu. Pēc procedūras 15 minūtes līdz pusstundā var būt tādas apsārtības, kas nozud. Bez pēdām kosmētiku savu var lietot uzreiz pēc procedūras, līdz ar to tas ir tāds pusdienu laika
skaista procedūra, ko var veikt. Šādādi izstāsts man pēc procedūras nedaudz apsārtus, bet tas apsārtums drīz pāries. Es varu uzlikt kosmētiku pa virsu, ko arī tūlīt darīšu, jo jāskrien tālāk pa darbiem. Un jā, priecāšos, ka man būs mazāks apsārtums saist, līdz ar to vajadzēs izmantot mazāku kosmētiku ikdienā, nevajadzēs slēpt apsārtumu ar tonālo krēmu, kā arī asinsvadu noņemšana palīdz arī uzlabot ādas stāvokli, tā kā man ir rozācija, un veidot izsitumi arī dēļ šiem asinsvadiem un apsārtumu, arī to, kas man palīdzēs samazināt iekaisums uz ādas un jā, padarīt smukāku. Un, protams, arī šī te procedūra, kuras veicu ar JAK lāzeri, šis te liftings, padarīs man ādu skaistāku, mirdzošāku un burvīgāku. Tā kā paldies klinikai ar estetiku. Un paldies jums, ka skatījāties šo video un sākam ierēzēt. Tā!